sauks uz mani, es viņus uzklausīšu un būšu viņiem Dievs mūžīgi. Dieva Tēvam, Dēlam, Svētā gara vārdā. Mūsu Kunga Jēzus Kristus žēlastībām, Dieva mīlestībām, Svētā gara klātbūtnē, lai ir ar jums visiem. Ejiet arī jūs vinogārzā, un es jums došu, kas pienākas. Mācā Kristus savā līdzībā par dienas strādniekiem vinogārzā. Dievā gribu pildīdami mēs katrs veicam savu pienākumus, gan baznīcā, gan laicīgajā dzīvē. Visus tos, kuri seko Dieva aicinājumam un pacietīgi nes pienākumu nastu, gaida mūžīgās dzīves dāvana un žēlastībā. Šajā svētajā misē mēs lūdzāmies par priesteri Agri, lūdzot viņam Dieva svētību un svētā gara dāvanas. Brāli un māsas Kristu, nožēlosim savus grēkus, lai mēs cienīgi varētu piedalīties šai svētajā misēs upurī. Es atzīstu visvarenajam Dievam un jums, brāli un māsas, kāpēc daudz esmu grēkojis ar domām, vārdiem, darbiem un nolaidību. Mana vaina, mana vislielākā vaina. Tādēļ es lūdzu visvētāko jauno Mariju, visus eņģeļus un svētos, un jums, brāli un māsas, aizlūgt par mani Kungu mūsu Dievu, lai apžēlojas par mums visvarenais Dievs un piedevis mūsu grēkus, lai mūs aizved mūžīgajā dzīvē.
visus savus likumus un paveles esi ietveris viena tevis un tuvāka mīlestības valstī. Palīdzi mums šo valstī pildīt, un tas sasniegt mūžīgo dzīvi. Mēs tevi lūdzam mūsu Kunga Jēzus Kristus tava dēla vārdā, kas ar tevi dzīvo un valda svētā gara vienība, Dievs visus mūžu mūžus. Lasījums no pravieša Isaija grāmatas. Meklējiet Kungu, kamēr viņš atrodams. Piesauciet, kamēr viņš tuvu. Bezdievs, lai atstāja savu ceļu un nekrietnais cilvēks savus nodomus, un lai atgriežas pie Kunga, un tas apžēlosies par viņu. Un pie mūsu Dieva, jo tas piedodot ir žēlīgs. Jo manas domas nav jūsu domas, un jūsu ceļi nav mani ceļi, saka Kungs. Jo cik augstu paceļas debesis pāri zemē, tik augstu ir mani ceļi pār jūsu ceļiem, un manas domas pār jūsu domām. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam! Lasījums no Svētā apustuļa Pāvila vēstules Filipiešiem. Brāļi, Kristus tiks pagodināts manā miesā, vai no ar dzīvi, vai ar nāvi. Jo dzīve ir Kristus, un nāve ir Dievs.
Bet, ja dzīvošana miesā man ir auglīgs darbs, ko lai es izvēlos? Es nezinu. Mani pievēl dabas šīs vietas, es kā pretversīties, būt kopā ar Kristu, un tas ir daudz labāk. Bet palikt miesā, tas ir vairāk nepieciešams jūsu dēļ. Jūs tikai dzīvojiet Kristus evaņģēlija cienīgi. Tie ir svēto rakstu vārdi. Pateicība Dievam. Tas ir Kunga vārds.
svētajiem rakstiem tikai cilvēciskā veidā, tad arī izradīsies, kā tajos atradīsim bezgala daudz pārprātumu. Jau sākumā mēs redzam, kā Dievs radīja cilvēku pēc sava attēla un deva viņam visu. Tikai cilvēks nedrīkstēja ēst no vienā kokā ābeles, kurā augā dārzā vidū. Protams, kā mēs zinām, cilvēki rīkojas citādi, nepaklausot Dievam un tādā veidā noraidot viņam mīlestību. Bet Dievs neatstāja cilvēkus, bet sagatavoja vienu mazu tautu savā dēlā apnākšanai un piedzīva Jēzus nabadzībā un postā. Viņš staigāja pa zemi, darot labu un ārstējot slimus. Kā cilvēki viņu noladēja, viņš viņus neladēja. Kad viņi par viņu ņirgājas, viņš atmaksāja ar mīlestību. Neviens to nenovērtēja. Turklāt viņš tika nepatiesi apsūdzēts, mocīts un nogādināts. Kā viņš reaģēja uz šādu cilvēku uzvedību. Protams, ar savu augšām celšanos un mūžīgo dzīvi tiem, kas viņu pieņem kā Dievu. Pēc tam pienāca apustuļu kārta. Cilvēki viņus vajāja, nogalināja, teica, ka viņus klausīsies citreiz. Tikmēr apustuļi pārveidoja pasauli. Viņiem nebija nekā, ne sudraba, ne zelta. Viņi zināja tikai Kristus vārdu un dziedināja viņa vārdā, darīja brīnumus, un Jēzus vārdā izdarīja mīlestību tiem, kuri šo mīlestību nemaz nebija pelnījuši. Mani dārgie, ja Bībele būtu tikai cilvēka darbs, tad neviens nevarētu izskaidrot, kāpēc viss, kam vajadzētu veikties ar saklavi, veikas ar uzvārdu. Bet Bībele ir kaut kas vairāk. Mēs no tās saņemam kaut ko daudz vairāk, jo tā ir dzīvības grāmata, dzīvais, patiesais, īstais Dievs, kurš ar savu vārdu ieiet cilvēces vēsturē un pārveido to. Mācā mums un parāda, kā mūsu domāšanas veids ļoti atšķiras no Dieva, kā mūsu ceļi bieži nesakrīt ar Dieva ceļu. Caur Bībeli arī Dievs mums saka, kā viņam ir vara, lai vislielāko ļaunumu mainītu par viskaistāko labumu. Tikai viņam ir vajadzīga mūsu uzticība. Tātad, kā saprast evaņģēlijā vēsti? Kāpēc mēs cilvēki, kas radīti pēc Dieva tēla un līdzības, nerīkojāmies tāpat kā Dievs? Atbilde ir vienkārša, jo Dievs mūs radot deva mums sirdi, kura ir spējīga mīlēt un būt žēlsirdīgiem, bet deva arī mums brīvību, un starp mums un Dievu ir vienā smalkā atšķirība. Mēs bieži runājam tikai par žēlsirdību, kamēr Dievs to piepilda un parāda. Atšķirība starp Dieva domāšanas veidu un cilvēka domāšanas veidu ir lieliski parādītā šodienas evaņģēlijā, kas ir it kā mēģinājums parādīt, kādā patiesībā ir debesu valstība. Jēzus stāstot šo līdzību gribēja atbildēt uz cilvēku jautājumiem, kādā būs nākotne, kāda ir mūžība, kā cilvēks dzīvos taisnības, mīlestības un miera valstībā, par kuru Jēzus sludina. Jēzus atbild, ka viņa valstība ir kā zemnieks, kurš savā vinogradā uzņēma strādniekus. Daži atnāca darbā agri no rīta, citi pusdienas laikā, citi pašās dienas beigās. Bet, kad
visi saņēmā vienādu samaksu par savu darbu. Protams, tie, kas bija strādājuši kopš rīta, saka kurnēt un domāt par zemnieku, kā viņš nav taisnīgums. Bet zemnieks atbildēja: cik jūs esat neprātīgi, cik savtīgi un uz sevi vērsti, cik grūti jums ir pieņemt, kā es novērtēju katru cilvēku un kā es varu atalgot visus par viņu piepūli. Mani darbie, Dievs grib izglābt visus cilvēkus, neatkarīgi no izcelsmes, sociālā stāvokļa vai ādas krāsas. Un par to šodien mums stāsta līdzība par strādniekiem viņa dārzā. Debesīs ir atvērtās katram cilvēkam, un tādēļ Dievs nemitīgi meklē pazudušos, lai tos nogādātu savā viņa dārzā, baznīcas kopienā. Dažiem jau no agrās bērnības ir ticības žēlastība, citi daudz vēlāk atklāj Dievu un viņa mīlestību. Dažreiz šīs fakts cilvēku sirdīs rada sacelšanos un kurnēšanu pret Dievu, līdzīgu tai, ko agrā rīta stundā atdotie strādnieki parādīja. Tādā situācijā no Dieva mēs gaidām taisnīgumu, bet mūsu izpratne tādu: ja tu strādāji maz, tā tava alga arī būs mazāka. Bet Dieva taisnīgums ir citāds nekā mūsu, jo Dieva taisnīgums ir žēlsirdība. Varbūt dažreiz no mums ir grūti saprast Dievu, kurš nedarbojas kā cilvēks. Cilvēka taisnīgums prasa sekas, nepareizas rīcības un par kalpumu gadījumā sodu. Dieva taisnīgums ir cits, jo mēs piedošanu un dāvina jaunu dzīvi, jaunu sākumu. Mani darbie, ar šo līdzību Jēzus vēlas atklāt mūsu sirdis Tēva mīlestības loģikai, kas ir brīva un dāsna. Līdzība runā par to, kā mums izbrīna un fascinē Dieva domas un ceļi, kas, kā atcerās pravietis Jesaja, kā tās nav mūsu domas un nav mūsu ceļi. Dievs izmanto žēlsirdību, jo viņš dāsnību ir labestības pilns, dāvā to ikvienam no mums, paver visas viņa mīlestības un žēlastības nebeidzamas josmas, kas ir vienīgas, kas cilvēka sirdī var sasniegt pilnīgu prieku. Mums ir jābūt līdzīgiem Dievam, jo kādi gan ir bērni, kuri nav līdzīgi savam tēvam. Tagad apliecināsim mūsu ticību. Es ticu uz vienu Dievu, un pārējo Tēvu, debesu un zemes, visu redzamo un neredzamo lietu radītāju. Es ticu uz vienu Kungu Jēzu Kristu, vienpiedzimušo Dieva dēlu, pirms visiem mūžiem no Tēva dzemdinātu, Dievu no Dieva, gaisu no gaismas, patiesu Dievu no patiesa Dieva, dzemdinātu neradītu, būtībā līdzīgu Tēvam, un caur kuru viss ir radīts, un kurš mūsu sevi un mūsu pestīšanas labā ir nācis no debesīm, iemīsojies caur svēto garu no jaunavas Marijas un tapis cilvēks. Krustā sliks par mums Poncijā Pilāta laikā, cietīs un
katolisku un apostolisku baznīcu, es atzīstu vienu kristību grēku piedošanai, gaidu mirušo augšām celšanos un dzīvi nākamajā mūžībā. Amen. Vienosimies kopīgā lūgšanā, uzticot debesu Tēvam savas un visu cilvēku vajadzības. Lūgsim, lai baznīca ir uzticamā patiesības un mīlestības lieciniece Dieva spēkā. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim, lai mums bagātīgi svētī mūsu pāvestu Francisku un visus Dieva kalpus. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim, lai draudzes valdītu tuvāk mīlestība un mēs stiprinātu citu ceļā pie Dieva. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim, lai bērnu un ciešanu savus neatrastu mierinājumu Dieva mīlestība un brāļu palīdzība. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par ģimeni, lai Dievs tās svētī. Lūgsim par bērniem un jauniešiem, lai viņi izvēlas Jēzu Kristu par savas dzīves kungu. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim paši par sevi, lai katrā savas dzīves dienā mēs drīkstam baudīt mīļošā Dieva klātbūtni. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim par priesteri Agri, uz viņam Dieva svētību un svētā gara dāvanas. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Lūgsim, lai mūsu mirušie brāļi un māsas var liksmojot uzlūkot Dievu vaigu. Mēs tevi lūdzam, Kungs un Dievs. Debesu Tēvs, kas deva saviem kalpiem vienādu kalpu, proti žēlastību, patiesību un mīlestību, mēs godinām Tevi Tavā gara priekšā un ieliekam sevi un visus savus nodomus Tavās Teva rokas, savu Jēzu Kristu, mūsu kungu. Amen.
Viņa tava majestāte pieņem lūgi, kas tava priekšā debesis Davida. Ļauj kungs arī mūsu balsim priecīgi izstāvēt, kopā ar viņiem slavējot Tevi. jo
tās ir mana jaunās un mūžīgās darbībās kāsiņu vītulis, kas par jums un par daudziem tiks izlietās grēku piedošanai. Dariet to manai piemiņai. Lūk, ticībās nosvētītus. Tāpēc viņa dāvīja mums svētāt mūsu ārpēstīšanās pie viņu. Mēs atcerāmies Kristus nāvi un viņam ar kāpšanu pie mirušajiem, vestījām ar viņa augšām celšanos un uzkāpšanu debesīs pie tavā slavas rokas un gaidu viņu ārnākam godībā, upurējam tev viņa miesu un māsiņas. Upuri, kas tev ir patīkams un nes pestīšanu visai pasaulei. Raujies mums uz šo upuri, ko savai baznīcai pats esi sagatavojis, un savā labdarībā dāri, lai svētais gars mūs visus, kas ēdīsim vienu maizi un dzersim no vienā piķerā, atvienu Kristu pār dzīvu upuri tavās godībās slāvai. Un tagad mums atceries visus, pār kuriem mēs tev veltījām šo upuri. Vispirms apkalpu mūsu pavestu Francisku, mūsu biskapus Bīgņevu, biskapu Andri un visus citus biskapus, kā arī visu gārdo kārtu, tos, kas upurē un tos, kas upurī piedalās, un visu savu tautu, un visus, kas no sirds tevi meklē. Atceries arī tos, kas ir iegājuši Kristus mierā, un visus mīlušos, kuru ticībā tikai tev bija zināma. Bet mums visiem taviem bērniem vislabais Tēvs palīdzi sasniegt mantojumu no debesīs, kopā ar visvētāko Jānu Mariju, Dieva dzemdētāju, ar svēto Jāzepu Marijas līgavāju, ar apostoliem un taviem svētajiem tavā valstībā, kur kopā ar visu radību, kas atbrīvota no grēka vainas un nāves, mēs slavētu tevi caur Jēzu Kristu mūsu kungu, caur kuru pasaulē visu labu. Caur Jēzu Kristu ar viņu un viņam, tev Dievam visvarenajam, svētā gara vienība, ir vismos un slava, visos mūžu mūžu. Amen.
Dieva Jēzus, kas nes pasaules grēkus, svētīgi tie, kurus Dievs aicina pie sava galda. Kungs, es neesmu cienīgs, ka man nāktu pie manis, bet saki tikai vārdu, un mana dvēsele kļūs vesela. Es esmu dzīva maize, kas nākusi no debesīm. Ja kāds ēdīs no šīs maizes, tās dzīvos mūžam.
Amen.